Godātie skatītāji, studijā ir satvērsmes priekšvārda autors, valstiesība jurists Egils Levits. Sveicināt raidījumā. Labdien. Pagājušās nedēļas nogalē notika plaša konference Latvijas universitātē, kur tika runāts tieši par šo satvērsmes preambulu un akcentēt dažādu tā sakarībā jautājumi. Un pēc konferences tagad citēšu godātie skatītāji, ko saka dokumenta autors Egils Levits. Tagad mēs labāk pazīstam Latvijas valsti nekā pirms šīs diskusijas. Kā to saprast? Tas jāsaprot tā, ka mūsu sabiedrības pašizpratne par valsti diemžēl nav tādā līmenī, kādam tam būtu jābūt. Daudzi īsti neizprot to, ko nozīmē, ka Latvijas valsts ir dibināta 1918. Gadā, ka tā ir atjaunota uz valsts nepārtrauktības bāzes. Tas nozīmē, ka mēs esam tā pati valsts, kas ir dibināta 18. Gadā, kad mēs neesam jauna valsts, kas dibināta, teiksim, Padomju Savienības sabrukuma rezultātā 1990. 91. Gadā. Un tas, ka mēs esam tāda pati, tieši tāda pati Eiropas nacionāla valsts, kā citas Eiropas nacionālas valstis. Un tas nozīmē, ka mūsu valsts uzdevums, tāpat kā arī citur, ir nodrošināt latviešu nācijas, latviešu valodas, latviešu kultūras pastāvēšanu. Un tieši tas arī ir piedāvāts skaidrā tekstā ierakstīt šajā priekšvārdā. Man jāsaka, tas nav nekas unikāls. Šādi priekšvārdi, jeb svešvārdā to sauc par preambulām, tad satversmes preambula, tādas ir lielākai daļai valstu, un daudzas ir arī to ierakstījuši savās preambulās, piemēram, Igaunija. Igaunijas konstitūcijas preambulā ir teikts, Igaunijas valsts uzdevums ir nodrošināt igauņu nācijas, igauņu valodas un igauņu kultūras pastāvēšanu un attīstību cauri gadsimtiem. Tas nozīmē, ka ir uzdevums nodrošināt arī nācijas, valodas un kultūras nākotni. Igaunijā tas ir ierakstīts konstitūcijā, tas ir pašsaprotami, arī citās valstīs ir līdzīgi formulējumi, un man šķiet, mēs varam, protams, iztikt arī bez tā, bet man tomēr šķiet, ka mūsu pašizpratnē būtu labāk, ja šāds teksts būtu ierakstīts arī satversmes preambulā. Bet tā ir tikai viena daļa. Daudzi uzskata, arī mūsu valstī pazīstam cilvēku, uzskata, ka, teiksim, šīs preambulas izstrādāšanas tā motivācija un tā galvenā jēga būtu, varbūt, konstatēt zināms nobīdes no Latvijas valsts izveidošanas un eksistences būtības, vai tā varētu teikt? Es domāju, ka satversmes preambula faktiski apkopo vienā vietā dažādus elementus, kas mums šodien jau ir, kas šodien ir un kas pastāv un kas ir atzīti. Kas ir atzīti, piemēram, satversmes tiesas spriedumos. Arī satversmes tiesa ir teikusi, ka Latvija ir vienīgā vieta pasaulē, kur var tikt nodrošināta latviešu nācijas kā pamatnācijas eksistence, latviešu valoda un latviešu kultūra. To ir teikusi satversmes tiesa. Man šķiet, ka būtu labi to atrast ne tikai satversmes tiesas spriedumu, es nezinu, kādā sējumā, bet arī tieši satversmes preambulā. Jā, bet satversmes preambulā ir iekļauts jēdziens valsts nācija, un tas dara tramīgus dažus sociālos grupējumus vai arī lielāku vai mazāku sabiedrības daļu. Valsts nācijas jēdziens ir konstitucionālo tiesību jēdziens. Tam nav obligāti jābūt arī satversmes preambulā, bet tas nozīmē sekojošo un tikai sekojošo. Mūsu valsts atzīst mazākumtautības. Un tas ir pateikts satversmes 114. Pantā. Taču, ja mums ir mazākumtautības, kad mums jājautā, kas ir latvieši, konstitucionālo tiesību apzīmējums nācijai, kura nosaka, kura veido valsts identitāti, kuras valoda ir valsts valoda, tā kā tā ir latviešu valoda šeit,
kur valstī ir konstitucionāls uzdevums veicināt šīs nācijas kultūru un valodu un tās pastāvēšanu, un kur atzīst mazākumtautības, tā ir valsts nācija. Tas ir konstitucionālo tiesību tāds specifisks jēdziens. Vai to vajag vai nevajag iekļaut Satversmes preambulā, es teiktu, tas būtu korekti to iekļaut, bet tas nav... preambulas, teiksim, centrālais punkts. Jā, bet preambulā ir iekļaujams tāds jautājums par Latvijas okupāciju. Jā, noteikti. Mums jau, es jau teicu, ka Satversmes preambula nesatur neko būtiski jaunu, tas tikai apvieno kopā to, kas mums jau ir atsevišķos elementos citur. Par Latvijas okupāciju ir jau, piemēram, teikts 4. Maija neatkarības deklarācijā, bet Šādos konstitūcijas ievados arī parasti ļoti īsos vārdos tiek atstāstīti valsts vēstures mezglu punkti vai tie pieminēti. Un tie mums, manuprāt, ir sekojošie, kas būtu jāpiemin. Pirmkārt, Latvijas valsts dibināšana 1918. Gada 18. Novembrī. Otrkārt, brīvības cīņas, jo latviešiem savu valsti neviens neuzdāvināja. Latvieši bija spiesti to izcīnīt brīvības cīņās. Tad okupācija, jo tad mūsu valsts zaudēja savu rīcības spēju. Tad pretošanās okupācija, jo tauta pretojās okupācija, neatzina to nekad, jo ja tas tā nebūtu bijis, tad mēs nebūtu atguvuši savu neatkarību. Un, protams, neatkarības atgūšana. Es domāju, ka šie punkti būtu iekļaujami arī kā tāds mezglu punkti, lai katram tas būtu pilnīgi skaidrs šajā priekšvārdā. Līdzīgi tas ir, piemēram, arī citu valstu konstitūciju preambulas. Piemēram, Lietuvas konstitūcijas preambula sāk ar Lietuvas valsts izveidi pirms daudziem gadsimtiem. Tā kā tur ir šīs vēstures stāstījums daudz plašāks, arī citās valstīs tas tā ir, bet es domāju, mums diezgan kompakti ar to arī pietikt šie pāris punkti. Vai preambula ir tāds šobrīd elastīgs veidojums, un teiksim, tas, kas tur šobrīd rakstīts kā no vēl projekts, teiksim, vai tas ir kādā veidā papildināms, vai var tikt uzklausīt cilvēku kādas ierosinājumu un kaut kādu ņemti vērā kaut kādas niansītes? Diskusija vislabāk veicas tad, ja ir kāds teksts, uz kuru pamatu var diskutēt. Un šis ir vienkārši mans teksts. Katrā ziņā diskusijas pēc tam turpinās, sākās, un kas gala rezultātā iznāks, to es nevaru pateikt. Tas faktiski Saeimas jautājums. Taču, piemēram, man šķiet, ka šajās diskusijās ir arī nākuši klāt vērtīgi pienesumi. Piemēram, ir daudz cilvēku uzsvēruši to, ka nepieciešams ne tikai pateikt, ka Latvijas valsts ir dibināta 1918. Gadā, un tad, protams, tālāk izstāstīt, kas ar valsts notika, bet arī pateikt to, ka latvieši kā pamatnācijas šeit jau vienmēr ir dzīvojuši. Tas, piemēram, šajā tekstā nav, bet es domāju, tas ir ļoti labs priekšlikums arī parādīt latviešu nācijas, latviešu tautas vēsturi, pirms 18. Gadu, jo mēs tiešām esam šeit nu, no ļoti seniem laikiem mūsu priekšteči te dzīvojuši. Tad ir labs piedāvājums un ierosinājums, man šķiet autori Māra Zālīte, kā nepietiek ar to, ka min okupāciju, tas valstiesiski ar to pietiek, bet ka cilvēkiem ir vajadzība ne tikai pieminēt okupāciju kā vienu punktu Latvijas valsts vēsturē, tiksim, vienu periodu, bet ka vajag arī expressis verbis, tas ir tiešā tekstā nosodīt okupāciju. Un es domāju, ka tas arī ļoti labs priekšlikums ir. Ir arī citi priekšlikumi, piemēram, minēt mazākumtautības arī preambulā, kaut gan tās jau vienreiz ir minētas Satversmē 114. Pantā, bet dubults arī neplīst, tas arī iespējams. Man liekas, ka būtu jēdzīgi arī pateikt, ka Latvija ir aktīva Eiropas Savienības dalība valsts. Tas pat labā nav šajā preambulas tekstā. Jo ja mēs esam Eiropas Savienībā, tad atturība un teiksim, tādu skautrīgums arī nav īsti pareizs. Es domāju, ka kamēr mēs esam, mums vajag aktīvi līdzdarboties un justies atbildīgi arī par Eiropas Savienību. Teiksim, ir dažādi priekšlikumi, šie, piemēram, man šķiet, ir
ļoti vērtīga, un tādēļ preambulas teksts noteikti ir vēl uzlabojams, un tas arī, kā sakot, laika gaitā attīstīsies tālāk. Jā, vai ir arī nācies uzklausīt tādus viedokļus, kas iebilst kādam preambulas tekstam, un kas ir tie punkti, pret kuru, teiksim, nostājas varbūt, teiksim, cilvēki, kuri iebilst preambulai? Viens iebildums ir tas, ka mūsu satversme pieņemta 1922. Gadā, un tagad 2013. 2014. Gadā, tātad 90 gadus pēc tam, tā pieliktu klāt priekšvārdu. Es domāju, ka tieši tādēļ, ka 90 gados Latvija ir piedzīvojusi tik daudz dažādas pārmaiņas, mums ir nepieciešams arī ietvert šo priekšvārdu, kas ir faktiski konstitūcijas tāds, tāda piezīmes pie konstitūcijas, lai to labāk izprastu. Nekur nav teikts, ka to nevar darīt arī vēlāk, un faktiski šodienas preambula, šodienas priekšvārds arī nozīmē to, kā mēs rīkosimies nākotnē. Man šķiet, ka tas nav pārāk būtisks iebildums, jo satversme ir, kā to saka Eiropas cilvēku tiesību tiesa, attiecībās konvencija, bet attiecas arī satversme. Satversme ir dzīves instruments. Mēs neesam sastinguši 22. Gada līmenī. Ja gadījumā satversmes tēvi 1922. Gadā būtu varējuši iedomāties, ka Latvija tiks okupēta un kolonizēta, es domāju, ka noteikti tur būtu arī ierakstīti attiecīgs nodrošinājums, attiecīgs, teiksim, nosodījums. Taču satversmes tēviem tas neprātā neienāca, bet nu, tagad mums ir laiks, teiksim, šo jautā atskatīties uz šo laika posmu un arī attiecīgi to ielikt preambulā. Es domāju, ka preambula ir svarīga arī citu iemeslu dēļ. Tur ir pateicis, ka Latvija ir ne tikai demokrātiska, bet arī tiesiska valsts, sociāli atbildīga valsts, nacionāla valsts. Tātad visi demokrātijas virsprincipi ir ielikti. Un tas ir labi, ka cilvēki arī to var izlasīt tekstā, ne tikai satversmes tiesas spriedumos. Tur, protams, ir pateikts arī par cilvēka līdzatbildību par valsti. Tas arī ļoti būtiski, jo mums pēc ilgstošas okupācijas perioda un arī atjaunoties 20 gados, atjaunotās Latvijas 20 gados, vēl nav īsts priekšstats par to, kā pilsonim ir jātiecas un jātiecas pret savu valsti un jārīkojas savā valstī, ka tam jābūt līdzatbildīgam. Tas, protams, arī šeit pateikts, un es domāju, ka šāda veida priekšvārds ļoti labi ietvertu šo satversmi. Jūsuprāt, šī preambula būtu jāakceptē Saeimai vai referenduma veidā? Tur arī domas dalās, kā vajadzētu būt labāk. Satversmi līdz šim grozīta 12 reizes. Un ieskaitot tik nozīmīgus grozījumus, kā satversmes 8. Nodaļa cilvēktiesību nodaļa. Katrā ziņā Saeima ir konstitucionālais likumdevējs, un tas ir tiesīgs izdarīt grozījumus, jo satversmes preambula, lai cik svarīgi tā arī būtu, ko es šeit sāku priekš tās ir pilsonim, lai varētu pareizi saprast šo satversmi, tā tomēr nav centrāla satversmes sastāvdaļa. Tādēļ katrā ziņā Saeimas lēmums ar to ir pilnīgi pietiekoši, jo Saeima ir grozījusi satversmi daudz un daudz nopietnākā veidā. Paldies par atnākšanu pie mums uz raidījumu, paldies par šo sarunu un visiem godātie skatītāji iesaku vēlreiz rūpīgi iepazīties ar tekstu, pārdomāt, ko mēs tikko dzirdējām no teksta autora Egila Levita un jāsaka, apsvērt iespēju, ka tomēr dzīvojam 21. Gadu tūkstotī un viss mums tas, kas tur rakstīts, ir ļoti svarīgi arī uz priekšu skatoties. Paldies jums. Tieši tā, tas ir svarīgs nākotnē. Tieši tā, paldies jums liels. Paldies.